Mīļie draugi, arī šis mūsu meditācijas vakars tiek filmēts un ierakstīts, un būs ieraksts pieejams internetā, ņemiet lūdzu to vērā. Mēs turpinām mūsu pārdomu ciklu šajos vakaros par dažādām garīgajām praksēm, un šajā vakarā, kā jau no izdales materiāliem to jūs varbūt nojaušat, mēs apstāsimies pie tēmas par svēto vakarēdienu. Par svētā vakarēdienu praktizēšanu vai baudīšanu, kā kādreiz kristieši saka. Un tā ir ļoti nozīmīga un īstenībā dziļa tēma. Ne tikai tāpēc, ka vakarēdienas, kā jūs zināt, ir centrāls katra dievkalpojuma elements, tāda kā as, bet arī tāpēc, ka visā kristīgās baznīcas, teiksim, visā viņas vēsturē, neskaitāmi piemēri, neskaitāmi stāsti, faktiski varētu pat arī teikt, leģendas ir saistītas ar to, kā tieši svētais vakarēdienas ir bijis izšķiroši svarīgs pie cilvēku garīgās dzīves, pie dažādiem procesiem, un sarežģītais līdz ar to ir tas, ka šis temats no vienas puses mēs katrs par to esam droši vien kaut ko jau dzirdējuši, kaut vai taisa pašās iesvētas mācībās. Tādā ziņā tas ir tāds izplatīts temats no otras puses. Kā es mēģināšu to arī pateikt un iezīmēt, vakarēdienas ir viena tēma, ko tādā runāšanas veidā droši vien vispār nav iespējams kaut kā tā pilnībā aptvert un izsmelt. Tieši tas ir interesantais pie šīs norises, ka viņu īsti nevar aizstāt ar to, ka mēs vienkārši uzzinām, kas tas ir un saprotam, teiksim, jēgu, jo kādreiz cilvēkiem ir tāda sajūta, nu, ka ja es zinu, kas tas ir, nu, tad viss man to īstenībā vairs nevajag. Tad, lūk, vakarēdienas ir viena no tādām lietām, kura nemitīgi izaicina mūs atklāt kaut ko jaunu, saprast kaut ko jaunu. Un līdz ar to man šovakar ir jāizvēlās no visa iespējamā. Kā varētu šo tēmu aplūkot, man ir jāizvēlās kaut kādas robežas, kaut kādas atsevišķas akcentus, kurus tad mēs izcelsim. Un es esmu priekš sevis dažus atzīmējis, un es gribētu viņiem vienkārši iziet cauri, bet uzreiz vēlreiz brīdināt, ka tas nenozīmē, ka tiks kaut kā izsmelts šis temats. Bet vienkārši, manuprāt, ir dažas tēmas, kuras pārdomājot, mēs varam vainu šo praksi atjaunināt, vai varbūt uzsākt, vai varbūt kaut kā dziļāk piedzīvot to, ko tā īstenībā nozīmē. Un pirmā tēma, manuprāt, saistās ar pašu ēšanu. Kā jūs zināt, tad daudzās garīgās tradīcijās ēšana ir tikusi uztverta kā ļoti nozīmīga, vai kā tā skaisti un sarežģīti mēdz izteikties sakrāla vai tātad svēta noris. Un mūsdienās, kad mēs ēdam kaut kur pa vidam starp visiem saviem daudzajiem darbiem, mums nav laika pat īsti izgaršot to, ko mēs esam aprijuši, es atvainojos pa ceļam kaut kur starp vienu punktu un otru, mums ir grūtāk varbūt to tā uztvert. Bet senais cilvēks ar šo norisi saistīja ļoti dziļas, es gribētu teikt, pārdomas un izjūtas par mūsu vietu šai pasaulē. Jo senais cilvēks dzīvoja daudz tiešākā kontaktā ar visu to dabu, kuras daļa mēs esam. Mums ēdienas asociējās ar kaut ko, ko mēs varam nopirkt, nezinu, lielveikalu vitrīnā redzēt. Bet agrāk cilvēks ļoti labi redzēja, kā viss process norisinās. Un process ir ļoti miklains un īstenībā ārkārtīgi interesants. Ja mēs tā mazliet pafilozofējam, un es aicinu jūs kādreiz to izdarīt, es šovakar, protams, tikai iezīmēšu dažas tēmas. Ja mēs tā mazliet pafilozofējam, ziniet, ko ēšana mums atgādina? Viņa mums atgādina to, ka, pirmkārt jau, protams, ka mēs neviens neesam pašpietiekams būtnes. Mēs kaut kā tā iedomājamies, ka vienkārši es esmu vai ne, un tad ir apkārt kaut kāda pasaule, kur man patīk vai nepatīk. Bet ēdienas nemitīgi atgādina mums to, ka mēs esam daļa no viena milzīga procesa. Un īstenībā mēs tikai tāpēc esam, ka visu laiku caur mums plūst enerģija, plūst spēks, un savā ziņā cilvēkam būt, tas nozīmē būt vienkārši vienam pieturas punktam. Nu, ja jūs gribat ļoti tehniski izteikties un zināt šo lietu, vai ne, ir barības ķēde, un barības ķēdē ir dažādi posmi, un tad mēs varam justies labi, ka mēs esam tur augšgalā, mums ir maz organismu, kas mūs ēd, lai gan pamanās. Bet jebkurā gadījumā mēs esam daļa no šī lielā dzīvības procesa. Un ja jūs vēl to nejūtat, es uzspiedīšu vēl precīzāk uz vienu ļoti interesantu atziņu. Man dzīvot
ir iespējams tikai tāpēc, ka nemitīgi kāds mirst. Vai ir ārkārtīgi tā, nu mēs par laimi ikdienā varam par to tā nedomāt. Bet tas patiešām tā ir. Kaut kam dzīvam ir nemitīgi jāiet bojā. Tikai tāpēc, ka kāds savu dzīvību atdod man, es varu būt. Protams, es varu egoistiski par to nedomāt, es varu sacīt, tās jocīgas pārdomas, bet īstenībā es varu par to bišķiņ aizdomāties. Un tas mani tā ieliek kaut kādā, manuprāt, garīgi redzīgā un pareizā kontekstā, kas man atgādina ļoti, ļoti lielas un ļoti nozīmīgas tēmas. Pie tam senais cilvēks saprata, ka visa tā ēšanas lieta, tā dzīvība vispār ir mīklaina lieta. Jo tas, ko mēs ēdam, pamatā ir augi. Protams, mēs ēdam kādreiz gaļu, bet kas ir gaļa? Tie paši augi, tikai viņi tur izgājuši cauri dzīvniekam, teiksim tā, un mēs viņus apēdam kaut kādā bišķiņ pārstrādātā formā. Bet kas ir augs? Augs ir tas apbrīnojamais, jā, kas tas ir? Veidojums, radījums, radība, kas spēj neorganiskas vielas, kā mēs mūsdienās to sacītu, pārstrādāt organiskās. Mēs nevaram apēst zemi, mums tas nepalīdz. Bet tad, kad augs ir, pateicoties saulei, no tās zemes dabūjis to enerģiju laukā, mēs viņu varam apēst un mēs varam dzīvot. Ja jūs esat Bībelē lasījuši par to slaveno stāstu, kur velns kārdina Jēzu un saka, dari brīnumu, pārvērš šos akmeņus par maizi. Un tad mēs domājam, no tas gan būtu baigais brīnums, ja kāds varētu akmeņus pārvērst par maizi. Tas tiešām nav dabiski, tas ir kaut kas absolūti īpatnējs. Tad tas notiek nepārtraukti. Tas ir brīnums, kurš notiek nepārtraukti. Tu ieliec vienā nedzīvā, salīdzinoši nedzīvā vidē, augu, un viņš to padara dzīvu, caur to, ka viņš veidojas un aug. Un interesanti, ka svētajā vakarēdienā tā tad tiek lietot tieši maize un vīns. Un tas ir tāds atgādinājums, ka, lūk, mēs atrodamies šajā dzīvības ķēdē, mēs nemitīgi tiekam pabaroti, mēs nemitīgi tiekam stiprināti ar ēdienu un dzērienu. Bet, kas ir vēl ļoti interesanti, tā ir atkal papildus tēma, bet vienkārši, lai jūs tā varat pie sevis piefiksēt. Redziet, augi ne tikai mūs uztur, viņi daudzajādā ziņā mūs arī veido, viņi daudzajādā ziņā mūs arī dziedina un pārvērš. Ja zināt, ka ir augi, kurus ēdot, tu vienkārši esi normāls cilvēks. Viņi uztur tevi tavā normalitātē. Bet ir augi, kurus apēdot. Viņi tevi maina. Viņi maina tavu fizioloģiju, viņi maina tavu, varbūt, pat pasaules uztveri, tavu psihis stāvokli. Un atkal šajās senajās garīgajās tradīcijās ir, protams, bijuši pazīstami gan rituāli, gan īpaši paņēmieni, kur tātad ar šiem te īpašajiem svētajiem augiem darbojoties, cilvēks ir panācis noteiktus efektus, saprotot, ka tātad mēs faktiski esam tas, ko mēs ēdam, tas, ko mēs uzņemam sevī, un mēs varam uzņemt lietas, kas mūs uztur, mēs varam uzņemt lietas, kas mūs maina, un ja vien mēs esam pietiekami vērīgi un uzmanīgi, tās pārmaiņas var būt ļoti lielas un ļoti nozīmīgas. Mūsdienās tātad tas tiek no jauna tā kā atklāts un novērtēts, kā šīs te īpašās vielas, kas ir dažādos augos, ir spējīgas cilvēku mainīt un atslēgt varbūt mūsu apziņā kādus bloķētus līmeņus. Bet kristietība ir ļoti interesanta ar to, ka viņi lieto nevis maizi un ūdeni, bet maizi un vīnu. Un vīns ir viens no tiem produktiem, kuros vielas ir tādas, kas maina mūsu apziņu. Un par to teologi ir daudz runājuši, ka tā tad no vienas puses maize ir tā, kas mūs uztur, kas dod mums spēku un dzīvošanu tādiem, kādi mēs esam. Bet, piemēram, vecās derības pasaulē, ik pa brīdim vīnam tiek piedēvētas šīs te ļoti svarīgās papildus īpašības, kas ir arī mazliet konstatējams, viņu lietojot, proti šī spēja izmainīt cilvēku apziņu. Mūsdienās, protams, tā ir daudziem problēma un liekas, ka tur ir tagad risinājums bezmazai visām dzīves grūtībām, kas tā nav. Bet tiem pašiem ebrejiem viņu kultūrā
Tāpat kā daudziem silto zemju teiksim, kultūru pārstāvjiem, vīns bija samērā normāla parādība. Ne tikai tāpēc, ka tas tīri praktiski ļāva saglabāt vīnogu sulu un lietot visu gada garumā, bet arī tāpēc, ka tika novērots šis fakts. Un vakarēdienas tātad satura gan šo uzturošo ideju, gan arī šo ideju par to, ka mums ir jāmainās. Ka mūsu apziņai ir jāmainās, mūsu uztverei ir jāmainās. Un es vienkārši aicinu jūs tātad aizdomāties par šo interesanto parādību, ka tātad tas, ko mēs sevi uzņemam, mūs formē un veido, un ir vērts tam pievērst uzmanību. Un mūsdienās cilvēki tā sāk tam pievērst, pastiprināt īpašu uzmanību. Bet īstenībā tas ir ļoti nopietnas temats. Mēs ēdam lietas, kā jau jūs labi zinat, kas bieži vien mūsu pašus šobrīd vismaz mums dara lielu postu, jo viņas labi izskatās un labi garšo, bet ir maz tur tās vērtības apakšā un tā plašuma, kas dzīvajā dabā īstenībā bija. Un tāpēc jau senajās garīgajās tradīcijās, kā jau teicu, ēšana ir sakrāls moments, tad, kad tu apsēdies pie galda, tu saproti. Tu paņem tagad dzīvību, tu uzņem sevī kādu spēku, šis spēks var dot tev dzīvību, šis spēks var teoretiski viņu atņemt, piemēram, ja tu apēd kaut ko indīgu. Tas spēks ir kaut kas, ko tu uzņem sevī. Un tāpēc jau visens ir šī tradīcija pirms ēšanas sacīt kādu lūkšanu, un tas ir saistīts ar to, ka mēs daram šo procesu apzināti. Un es tiešām jūs aicinu aizdomāties ne tikai svētā vakarēdienu brīdī, bet jebkurā ēšanas brīdī, uz mirkli apstāties, uz mirkli aizdomāties, ka faktiski es pastāvu tāpēc, ka kāds atdod savu dzīvību man. Un varbūt, ka korelācija ir, ka kādā brīdī man ir jābūt gatavam dot no sevis pasaulē apkārt, lai es varētu būt līdzdalībnieks šajā lielajā procesā. Viena tēma par šo ēšanu kā tādu. Otra tēma ir par mīlestību. Tātad, svētais vakarēdienas ir ne tikai ēšana, sakrāla ēšana, ko es vienatnē tagad noslēdzos no visu un es tagad kaut kādas īpašās lietas sēdu, bet svētais vakarēdienas ir mīlestība, kopība. Un šeit man jums ir jāatgādina viena ļoti svarīga lieta. Proti cilvēka viena no dziļākajām eksistenciālajām vajadzībām un problēmām ir vientulība. Var jau būt par laimi, kādiem no jums tā nav problēma, un jūs jūtaties, ka jūs esat labi saprasti un labi dzirdēti un labi mīlēti, bet lielākoties cilvēks nes sevī šo ļoti lielo jautājumu, vai kāds mani saprot, vai es esmu viens, vai ir kāds, kam es esmu svarīgs. Un tāpēc Jēzus, kā mēs esam runājuši daudzās lekcijās, tātad lieto tieši mīlestus kā simbolu tam, ko Dievs no mums grib izveidot. Un rāda, ka faktiski, lai cilvēks paēstu, viņam nepietiek ar maizi vien. Viņam ir vajadzīga citu cilvēku klātbūtne. Vai plašākā nozīmē otra klātbūtne, kāda cita klātbūtne. Tāpat kā mūsu fiziskais ķermenis pārtiek no vielām, kuras mēs saņemam fiziski, tāpat mūsu dvēseli pārtiek no kontakta ar citiem. Man ļoti patīk psihologa Ērika Bērns savā laikā lietotais termins glāsts. Viņš teica, mums ir nepieciešams dienas garumā nemitīgi saņemt un dot glāstus. Un viņš ar to domāja ne tikai fiziski, ka mēs tur glāstam viens otru un pieskaramies, kas ir tomēr īstenībā arī ļoti svarīgi. Un daži mēģināju sarēķināt, cik tur jābūt tiem pieskārieniem, lai cilvēks psiholoģiski labi justos. Bet viņš ar glāstu saprata jebkuru mīlestību, kura palīdz otram cilvēkam sajusties, ka es tevi pamanu. Un man sajusties, ka es tieku pamanīts. Tas var būt jebkas, tas var būt smaids, tā var būt īsa replika, tā var būt, protams, dziļa saruna, viss kaut kas tas var būt, bet tā ideja tāda, ka man ir jājūt otrs līdzās. Tad tas kaut kādā ziņā mani enerģizē, mani veido. Un tāpēc svētais vakarēdiens ir ļoti nozīmīga, tāds ļoti nozīmīgs instruments, kas kristietībai vienmēr ir atgādinājis, un visiem kristiešiem vienmēr ir atgādinājis, ka stāsts nav
par kaut kādu tādu situāciju, kur esmu es, un man nevajag nevienu cilvēku sev apkārt, un es ar saviem augiem vai dzīvniekiem ļoti labi jūtos, bet stāsts ir par šo cilvēcisko kopību. Mielasts ir norise, kuras mērķis ir padarīt mūs par patiesākiem un īstākiem cilvēkiem. Mēs esam spiesti savā ziņā būt tur kopā, padot viens otram to maizi, to biķēri. Un tanī brīdī kaut kas ļoti svarīgs notiek. Mēs kļūstam par cilvēkiem. Lūdzu, ieklausieties manī. Īstenībā, daloties šajā mīlestībā, mēs kļūstam par īstākiem, patiesākiem cilvēkiem. Un tāpēc kristīgā teoloģija sacījusi, ka svētais vakarēdienas tātad ir viens no diviem sakramentiem. Un šis vārds sakramentum nozīmē tātad svēta norise. Norise ar īpašu jēgu, vai kā svētais Augustīns savā laikā ļoti precīzi definēja, sakraments ir Dieva vārds, kas ir apvienots ar redzamu zīmi. Nu, tātad tas ir pasludinājums redzamā veidā. Nu tā, ka nevis tev vienkārši pasaka kaut ko, bet tev ļauj piedzīvot, tu to vienkārši saņem. Un tas, ko Kristus izdarīja šajā pēdējā naktī, kad viņš bija kopā ar saviem mācekļiem, viņš tātad izveidoja šo norisi, iedibināja šo norisi, kuras uzdevums ir nodrošināt saikni gan mācekļu starpā, gan arī starp mums un, jā, Kristu pašu. Starp mums un to lielo Dieva nodomu, kā dēļ šī pasaule vispār ir radīta, to, kas iemiesojās Jēzu un Nacaretes. Un tas tiek izdarīts vienā ļoti konkrētā darbībā. Ļoti konkrētā darbībā, kura vienlaikus nav, diemžēl, vai par laimi, tikai mehāniska ēšana, bet kur ir vesela virkne simbolu, tēlu, norāžu, kas mums parāda, kas te patiesībā notiek. Ja? Un tāpēc, lūdzu, tā sarežģītā lieta mūsdienās baznīcās, vismaz klasiskajās baznīcās, ir tāda, ka mēs vakarēdien esam tehnizējuši. Mēs esam viņu uztaisījuši par ļoti individuālu pasākumu. Jūs esat pamanījuši. Protams, tur ir kaut kādi cilvēki, bet nu, es varu aiztaisīt acis par laimi viņus neredzēt, skatīties tikai uz priekšu, un tad man iedod mutē vienu konkrētu gabaliņu apaļu, un es nodzeru vienu konkrētu malku, un tad es tā domāju visādi nāk, bet nu labi, un tad es, teiksim, es un manas attiecības ar Dievu. Protams, kā oriģināli tas tā nav bijis. Oriģināli tas ir bijis reāls mielasts. Tas ir bijis mielasts, kurā līdz ar to maizi tu pasniedz šo savu glāstu, šo savu mīlestību, šo savu otra cilvēka atzīšanu. Te tu esi, es tevi redzu, tu esi daļa no šī dzīvības procesa. Vai ne? Un tādā nozīmē mielasta elementi, kā to teologi norāda, ir bijuši arī ļoti interesanti izvēlēti, jo maize un vīns ir vienotības simbols. Proti, kādā nozīmē maize, kā rodas maize? Maize neaug kokos. Maize rodas no tā, ka mēs dažādos graudus, kas ir dažādās vārpās pa visu lauku, mēs savācam kopā, samaļam, mīcam, cepam, veidojam, mēs izveidojam maizi. Tieši tāpat vīnogas ir atsevišķas visos ķekaros pa visu vīnogu kalnu, un mēs viņus savācam kopā, mēs viņus mīcam, spaidam, mēs izveidojam vīnu, vispirms sulu, pēc tam mēs viņus araudzējam. Un tas nozīmē, ka daudzi kļūst viens. Bet šie daudzi kļūst viens caur to, ka viņi iziet cauri kaut kādam noteiktam transformācijas procesam. Un es negribu sacīt, ka tas ir vienmēr tā jāredz, bet es aicinu jūs aizdomāties, draugi, ka maize un vīns ir kaut kādā ziņā cilvēka dzīves simbols. Jo mums, lai mēs dabūtu to maizi, vispirms tie graudi ir jāizaudzē. Un pēc tam viņi jāsavāc kopā un jārada kaut kas viens. Tieši tāpat tas ir ar cilvēkiem. Lai mēs kā sabiedrība funkcionētu, mums vispirms ir jākļūst par indivīdiem. Un ir ļoti svarīgi, bez tā mēs nevaram to izdarīt. Mēs nevaram gatavā veidā kļūt par kaut ko. Mums ir jāizveidojas katram kā indivīdiem. Un pēc tam tā dzīves otrā puse bieži vien tiek veltīta tam, lai to savu individualitāti nevis iznīcinātu, bet kaut kādā veidā savienotu un sasaistītu kopā ar vispārējā pasauli. Un tas ir visas garīgās dzīves centrālie, tie divi centrālie soļi. Kļūt par patstāvīgu cilvēku un tad, kā patstāvīgam cilvēkam, spēt iekļauties. Ja nenotiek pirmais solis, mēs esam līdzatkarīgās attiecībās, mēs esam saistīti ar citiem, bet uz savas identitātes rēķina, uz tā, ka faktiski mūsu nav. Vai tā otra cilvēka nav, mēs viens otru nomācam.
Un savukārt, ja mēs esam vienkārši egoisti un vienkārši esam separēti, tad tādā gadījumā mums ir ārkārtīgi sarežģīti sadarboties, un mēs jūtamies vēl jau vairāk vientuļi, kā es to teicu. Un līdz ar to šīs divas stadijas ļoti interesantā kārtā parādās šajos elementos, kuri tātad iet cauri pie tam ļoti smagam, ļoti grūtam mīcīšanas un malšanas un cepšanas un raudzēšanas procesam. Tas nav vienkārši, bet rezultātā veidojas kaut kas ļoti, ļoti būtisks. Ja? Tāpēc atkal Jēzus ļoti bieži sevi salīdzina ar dzīvības maizi vai vīna koku, viņš saka, vai ne? Proti viņš saka, es atdodu sevi, lai veidotu kaut ko jaunu. Un tieši tas ir cilvēka garīgās dzīves matrica. Un atkal, draugi, ja, ka es paņemu šo maizi, tad es pirms es atceros, vai vīnu, es atceros, vispirms es atceros, mana dzīvība pastāv tikai tāpēc, ka ir viss pārējais. Un otra lieta es atceros, ka maize un vīns man vienmēr atgādina, ka īstenībā mēs kā cilvēki esam aicināti tiekties uz vienotību. Un šī vienotība nenāk viegli. Tā bija visa Jēzus vēsts, viss, par ko jaunā derība runā. Nenāk viegli cilvēkam cilvēku saprast, cilvēkam cilvēku uztvert par cilvēku. Bet tas ir mūsu uzdevums. Pretējā gadījumā mēs izirstam, pretējā gadījumā mēs neveidojam to vienoto veselumu. Un tāpēc arī daudzos gadījumos dievkalpojumos tas tiek īpaši akcentēts. Piemēram, mūsu dievkalpojumā un daudzos dievkalpojumos pirms svētā vakarēdiena ir šis ļoti simboliskais, bet reizē, manuprāt, ļoti nozīmīgais žests, ka tā kā, nu, pirms mēs ēdam no tās vienas maizes, mēs tā kā mēģinam ieraudzīt cilvēkus sev līdzās un pateikt miers ar tevi. Un tas miers ar tevi nenozīmē, ka līdz tam ir bijis karš ar tevi un tagad beidzot ir miers ar tevi. Bet tas ir šis glāsts, tas ir šis moments, ka es esmu daļa no lielāka veseluma. Un dažās liturģijās kristieši to pat ir uzsvēruši. Tāpat kā ir viena maize, tā arī mēs esam viena miesa, jo mēs visi esam šīs vienas maizes dalībnieki. Dzeram no viena avota. Trešā lielā tēma ir par Kristus klātbūtni cilvēkā. Es nezinu, cik daudz jūs par to zināt, parasti tiesvietas mācībā tas mazliet tiek ieskicēts, ka kristiešu vidū ir diezgan tādas atšķirības tajā, kā precīzi tiek, nu, tā atkal tehniski aprakstīts, kas vakarēdienas ir. Bet bieži vien cilvēkiem, nu, tā pavisam vienkāršoti, ir tādas divas lielas galējības. Viena galējība ir, kas saka, nu, tas ir tāds simbolisks mielasts, tāda simboliska darbība. Kur, protams, mēs saprotam, tā ir maize un vīns, un nekas jau tur cits īpaši nav, mēs vienkārši ēdam kopā. Un savukārt otra galējība ir, kas saka, tur notiek mistiska transformācija, tur faktiski tā vairs nav īsti maize, tas vairs nav īsti vīns, tas ir Kristus miesa, Kristus asins, tas ir kaut kas ļoti, ļoti fizikāli taustāmi cits, nekā varbūt ārēji izskatās. Ja? Viena tradīcija ir raksturīga vienām kristīgām konfesijām, vairāk otra kādām citām. Un es gribētu sacīt, ka no mana skatu punkta tas galvenais un svarīgākais ir saprast, ka vismaz jaunā derība uz šo mīlestu skatās kā uz instrumentu vai līdzekli tātad, caur kuru šī Kristus, nu jā, tas, kas viņš ir, Kristus pats, Kristus gars, tas, kas viņš ir, viņa klātbūtne, kļūst reāli pieejama katram no mums. Es gribētu ļoti uzsvērt, ka tas nav simboliski, un tas arī nav mehāniski. Bet runa ir par ko? Runa ir par to, ka tanī brīdī, kad mēs realizējam, kad mēs īstenojam šo mīlestību, ir sevišķi ar to intenci, ar kādu viņš ir savā laikā ticis iedibināts. Tas ir tas brīdis, kad Kristus atkal kļūst mūsu vidū redzams un pieejams. Jo Kristus nav vienkārši cilvēks kaut kāds ārpus mums. Kristus ir kaut kas, kas mājo arī mūsos. Kristus ir tas, caur ko šī pasaule ir radīta. Tā, vismaz Jāņa evaņģēlijs mums to saka. Tātad tas ir tas, kas visu satur kopā. Un ja tu gribi šo pieredzi gūt, tad lūk tev ir iespēja to izdarīt. Ja, to es gribu jums teikt, mīļie draugi, tā, kad jūs apēdat šo maizi un vīnu,
Tas nav tā, ka jūs to darat simboliski, jo vārds simboliski nozīmē to, ka ne pa īstam. Vai ne? Nu, taču tā, vai ne? Nu, es simboliski kaut ko daru, tas nozīmē, ka nu, es tā kā daru, bet tas jau nav pa īstam, tas tikai norāda uz kaut ko citu, kas ir pa īstam. Nē. No otras puses, tas nav tā, ka jūs apēdat svētās molekulas un rezultātā viņas mazliet sāk cirkulēt pa jūsu asinīm. Nu, kaut kā tā tur atšķēdījumā noteikti tā. Un tad, jo es vairāk dabūju, jo tad man vairāk tās molekulas ir. Nē, arī tā nav, tur nav jāķerās pie biķera, lai tiktu mazliet vairāk viņas. Stāsti par to, ka Kristus iedibināja šo mīlestu tāpēc, lai viņa, tas, kas viņš ir vēlreiz atkārtošu, viņa miesa, viņa asins, viņa dzīvība, viņa būtība, būtu mums pieejama. Un vienmēr lūdzu, ņemiet to vērā, manuprāt, laba analoģija ir to jautāt, kā var cilvēkā iemājot vai ienākt tādu, piemēram, nu, pieņemsim tādas abstrakcijas, piemēram, miers vai prieks. Vai jums nav bijis kādreiz tāda pieredze un sajūta, ka man ienāk miers? Sarunas rezultātā, kaut kāda notikuma rezultātā, vēl kaut kā rezultātā. Tu pilnīgi jūti, kā tas miers iestājas tevī. Un tā ir objektīva realitāte. Tev pārstāja trīcēt rokas, un tu var mierīgāk aizmigt. Un tieši tā pat prieks. Tu biji bēdīgs, bet kaut kas tevi padarīja priecīgu. Un tādī brīdī tu saproti, ka tas prieks nav kaut kāda lieta, ko tu esi... Tagad prieks man te ir. No otras puses tas nav arī simboliski. Nu, tādā ziņā, ka nav jau prieka, bet nu, es tā kā izliekos, ka ir prieks. Es tā kā rādu uz prieku. Tā ir reāla lieta. Tas, lai jums vienkārši palīdz saprast, ka arī tas, kas ir Kristus, ir klātesošs cilvēkā galvenokārt caur to, kādi mēs vispār esam. Un Kristus ir klātesošs caur to, ka mēs kļūstam viņam līdzīgi. Un svētā vakarēdiena ideja ir, ka mēs kļūstam viņam līdzīgi. Tāpat kā viņš svinēja šo mīlestību, arī mēs viņu svinam, tāpat kā viņš pieņēma citus, arī mēs pieņemam citus. Un vienā brīdī patiešām tas, kas viņš ir, kļūst. Ja tā drīkst teikt redzams, pieejams katram no mums. Ja. Līdz ar to tā tad šis mīlestības mums ir dots, lai Dieva sākotnējā iecere pakāpeniski aizvien vairāk realizētos mūsos. Ja. Maize un vīns ir instruments, caur kuru Kristus kļūst par daļu no mums. Mēs par daļu no viņa. Tāda interesanta atkal pārdoma tēma. Respektīvi, iedomājieties, tā doma apmēram tāda, ka tad, kad tu piedalies šajā mīlestā, tas ir tā, it kā tu atgrieztos toreiz un tur, tai pašā vietā, tai pašā punktā. Un tur ir kaut kāda mistērija, tūlīt runāsim par to, bet no otras puses es gribētu vērst jūs uzmanību, ka tas nav pretrunā racionālam prātam, tas nav kaut kādā ziņā tāda, nu, ka man tagad ir jātic, ka dievišķās molekulas kaut kur cirkulē, un tad es domāju, kas ar viņām notiek pēc kādu laiku. Nu, labi. Labāk ir, ka es uzreiz saprotu, par ko ir runa. Un es atrodu korektu pieeju un saprotu, ka nav simbolika un nav mehānika, bet ir kaut kas reāls un īsts savienošanās ar šo Kristus būtību. Ceturtā tēma ir tēma par mistērijas lomu, noslēpuma lomu mūsu. Vispār mūsu dzīvē un mūsu garīgajā dzīvē. Jo kristieši tātad sauc svēto vakarēdienu vai nu par sakramentu. Sakramentum, kā jau teicu, tas ir svēta noris, svēts solījums īstenībā viens tulkojums. Bet grieķu valodā tiek lietots vārds misterion, ko ir pārņēmuši krievu valodā, teiksim, cilvēki, īpaši arī pareizticīgajā baznīcā Krievijas, kur viņi lieto vārdu tainstva. Tātad noslēpums, noslēpumainība, mistērija. Un par ko šeit iet runa? Šeit iet runa par to, ka visa, es teiktu tā, visa garīgā dzīve ir stāsts par to, kā dievišķā realitāte, tas, kas ir tas lielais dziļais nodoms, kas visu caurauž, kā tas pakāpeniski ienāk manā apziņā, kā es sāku lēnām, pakāpeniski to apzināties. Un šādā nozīmē, mīļie draugi,
līdz pat, es nezinu, mūža galam un vēl vairāk, mēs visu laiku tikai vēl mēģinam aptvert to, kas šī realitāte ir. Un to mūsu racionālajā laikmetā ir vērts sev nebintīgi atgādināt. Respektīvi, ka stāsts nav par to, ka kristietība ir kaut kādas racionālas formulas. Stāsts ir par to, ka kristietība mūs aicina būt atvērtiem realitātei, un realitāte vienmēr ir mistērija. Kādā nozīmē? Tādā nozīmē, ka visi mūsu realitātes apraksti, visi mūsu vārdi par realitāti ir kā tāds tīkls. Nu, kāds tāds, nu, reāli, nu, teiksim, nezinu, zvejnieka tīkls, mēs viņu iemetam jūrā, mēs, ko ar to tīklu mēs varam izdarīt? Mēs varam izvilkt laukā lielākos priekšmetus, tur kaut kādas zivis, vēl kaut kādas plastmasas pudeles mūsdienās aktualitāte, kas tur peld. Mēs viņus izvelkam laukā, bet ūdens iztek cauri. Respektīvi, lai cik smalka, kā to filozofi sacīja savā laikā, lai cik smalka ir mana karte, Latvijas karte, Rīgas karte, vienalga kāda karte, lai cik viņa smalka, vienmēr viņa būs rupjāka, viņa būs neprecīzāka nekā realitāte, nekā reālā teritorija. Karte vienmēr ir raupjāka nekā realitāte. Lai cik smalki tu viņu aprakstītu, vienmēr ir iespējams to izdarīt vēl smalkāk, vēl detalizētāk. Un īstenībā tieši no kartēm un karšu veidošanas, kā varbūt jūs daži zināt, izveidojās vesels matemātikas novirziens izpratni par fraktāļu jēdzienu. Un tas bija saistīts ar to, ka, ja nemaldos, tie bija angļi, kas gribēja izmērīt precīzi savas salas, teiksim, nu, robežu apkārtmēru gar jūru, nu, cik tad mums tā robeža tur gara ir. Un viņi konstatēja, ka viens mēri, un viņam ir viens skaitlis, un cits mēri, viņam ir cits skaitlis. Un viņi izdomāja, nu tagad mērīsim precīzāk, viņi nonāk pie vēl cita skaitļa, nu tad jāmēra vēlreiz. Nu kāds tad ir īstais skaitlis? Viņi izmēra vēlreiz, un iznāk vēl cits skaitlis. Un interesanti, kā tā zina, lielāks. Un viņi konstatēja, ka īstenībā ir tā, ka ja tu zīmē to kartu pietiekami rupji, tad tu tā apvelc apkārt, tas ir viens. Bet tad tu viņu zīmē smalkāk, un tad tu jau sāc zīmēt katru mazāko loku, kas ir gar jūras krastu, un beigu beigās tu taču varētu apvilkt apkārt, tas būtu iespējams katram smilšu graudam, bet arī smilšu grauds nav glūts. Un beigu beigās mēs saprotam, tas ir bezgalīgs process. Bezgalīgs process. Dīvainā kārtā tā robeža ir atkarīga, viņas garums ir atkarīgs no tā, cik detalizēti tu viņai pievērs uzmanību. Un tas nozīmē, ka tieši tāpat tas ir ar mūsu realitāti, mūsu realitātes aprakstiem. Un tāpēc svētais vakarēdienas vienmēr ir sacījis, visu, kas ir mīlestība, visu, kas ir Dieva valstība, visu, kas ir attiecības ar Dievu, pateikt nevar. To var piedzīvot. Un tad vairāk vai mazāk smalki to mēģināt aprakstīt. Bet šis apraksts nekad neaizstāja realitāti. Tieši tāpat, kā nezinu, neviens tur ēdiena apraksts neaizstāja ēšanu, bet tas nu vēl tā, bet arī neviens realitātes apraksts neaizstāja realitāti pašu. Un tāpēc šādā nozīmē, kristieši vienmēr sacījuši, ir lietas, kuras mēs varam tikai piedzīvot. Tas nenozīmē, vēlreiz atkārtošu, ka tas būtu kaut kāda tāda opozīcija racionālajai domāšanai. Ka kristietim būtu, tas nozīmētu, ka tu nedrīkst domāt, ka tu nedrīkst būt zinošs un kompetents cilvēks, vai ka tev tur jāatsakās no zināšanām, kas tev ir dotas. Absolūti noteikti nē. Bet vienkārši saproti, dzīve ir vienmēr lielāka, lielāka, plašāka, dziļāka, krāsaināka, garšīgāka nekā viņas apraksti. Un pat arī mūsu svētie apraksti par realitāti, cilvēku, Dievu, ticību ir neprecīzi. Un tāpēc tā interesantā doma, ka vakarēdiena praktizēšana vienmēr ir atziņa, ka man ir jāapklust, jāapstājās un vienkārši jāpasniedz otram un jāsaņem no otra šis maizes gabaliņš vai šis malks vīna, saprotot, ka tur mūsu vidū veidojas kaut kas, ko mēs varam aprakstīt bezgalīgi smalki. Bet patiesībā tas vienkārši notiek. Ja. Un šādā nozīmē mistērija ir nemitīgs, šis te sakramentu klātbūtne ir nemitīgs atgādinājums par šo plašāko kontekstu, par to, ka
viss man nav skaidrs, un ja man liekas, ka man viss ir skaidrs, tas nozīmē, ka es esmu vienkārši pieļāvis fundamentālu kļūdu, un es esmu aizvietojis realitāti ar savu aprakstu. Un es esmu nonācis faktiski elku kalpībā, es vairs neesmu kontaktā ar Dievu un realitāti, bet es esmu tikai kontaktā ar saviem priekšstatiem un pieņēmumiem par viņu. Un tāpēc vēlreiz, atkal mūsu dzīvē jau tas tā notiek, esmu to pieminējis arī citos brīžos, mīlestību arī otram cilvēkam. Mēs ļoti bieži mēģinam parādīt ne jau tikai caur to, ka mēs sakam, es tevi mīlu. Mēs to mēģinam parādīt, lūgt caur to pašu, ka mēs esam kopā kādā norisē, vai tas būtu kopīgs vakariņas, vai tas būtu kopīgs kaut kas, ko mēs daram. Un tur, tajā realitātē, notiek lietas, kuras tikai vēlāk mēs varam tā mēģināt saprast, kas tur bija, ko tas nozīmē, kā mums tagad to saprast. Lūdzu. Mēs dzīvojam fundamentālismu laikmetā, un fundamentālisms ir, viņam ir viena fundamentāla kļūda. Fundamentālismu kļūda ir, ka viņš baidās no realitātes. Un viņš uzskata, ka tad, ja mēs iesim līdz galam, un ja mēs meklēsim līdz galam, ka tad nebūs labi. Un tāpēc mums ir jāpaliek pie mūsu formulējumiem, jo mēs tur varam apmaldīties, ja mēs pārāk mēģinam paši kaut ko uzzināt. Īstenībā kristietība vienmēr ir turējusi vaļā šo lietu un sacījusi, labākais veids, kā apzīmēt vai izteikt jēdzienu Dievs, ir tieši caur šo vārdu noslēpums. Ja tavs Dievs nav noslēpums, protams, viņš ir, saprotot, līdz kaut kādai pakāpē viņš ir pazīstams, nav pa to runa, bet kaut kur tur dziļumos, ja viņš nav noslēpums, ja tu nepaturi tā priekšā šo zināmo godbību un pietāti, kā pret kaut ko, kas ir lielāks par tevi, tad tas nozīmē, ka tu esi pazaudējis kaut ko ļoti būtisku. Un tavs garīgais ceļš eventuāli ir apstājies. Ja? Tāpēc, ja kādreiz saka, jāpamet komforta zonas, tad tas ir tieši stāsts par to, ka ne jau komforta zonas jāpamet, bet tie savi tīkli būtu jāpamet un jāsaprot, ka es ar savu tīkliņu nevaru okeānu izsmelt. Es pasmeļu tikai nelielu daļu. Svarīgu, bet nelielu daļu. Un visbeidzot, tajā jūsu izdales materiālā ir vēl viena tēma, kas kristiešiem vienmēr bijusi svarīga, proti apustuls Pāvils 1. Vēstulē Korintiešiem 11. Nodaļā, kuras teksts ir arī jūsu priekšā, viņš piemin vienu tādu traku lietu. Proti, ka svētais vakarēdiens ir nopietna lieta, kuru ir jāpraktizē nopietnā, vai kā viņš saka, cienīgā veidā. Un mums, protams, daudziem cienīga mīlestības svinēšana asociējas ar tādu nomāktu, mazliet tādu kokainu sejas izteiksmi un tādu kaut kādu tādu nedabīgu izturēšanos. Tas nav tas stāsts, ja, ka cienīgs, tas nozīmē, ka tu tā visiem parādi, cik tu esi nopietnas cilvēks. Bet tas, ko bieži vien cilvēki pārproti, ka tas ir saistīts kaut kā ar intelektu. Ka tā cienīgā baudīšana, un tas bieži vien ir mācīts, tāpēc, ka vēl reformācijas laikā tā izpratne bija apmēram tāda, ka cienīgs vakaradienu baudīšanas, cienīgs veids ir, ka tu zini, ka tā nav vienkārši maize, tas nav vienkārši vīns, tā ir Kristus miesa, tā ir Kristus asins, ka tu to dari pareizi. Un no šīs idejas, ka tur ir pareizi intelektuāli jāsaprot, kas tur notiek ar tiem elementiem, vai tur viņi pārvēršās, vai tur kaut kā viņi tur savienojās ar kaut ko citu, no tā ir cēlusies milzīga nelaime kristietībā, proti kristieši, kā jūs zināt, ir sašķēlušies dažādās konfesijās un baznīcās, kuras visu, ko ir gatavs darīt kopā, nu, gandrīz visu, bet, nu, teiksim, tur vai dieniņa, ja, mēs tur pat varam klausīties, kā tas kolēģis tur runā, mēs, protams, viņam nepiekrītam, bet, nu, mēs klausamies un ir okei, mums ir ekumeniskas divkalpojums un tā, mēs rādam televīzijā, kā mēs visi tur sēžam un tā. Bet viena lieta, ko mēs nevaram izdarīt, mēs nevaram apsēsties pie viena galda. Mēs nevaram nosinēt svēto vakarēdienu kopā. Un tad mēs tā smuk, viņi izgriežam ārā, un mēs pārvēršam to divkalpojumu vienkārši par tādu svētu brīdi, kurā mēs tā gudri parunājam par valsts nākotni. Bet tas, par ko īstenībā iet runa svētajā vakarēdienā, bija pilnīgi pretēja ideja. Kā jau teicu, Jēzus pēdējā naktī sapulcināja savus mācekļus nevis, lai viņiem beidzot pateiktu, kā ir,
Lai gan Jānis saka, viņš, protams, ar viņiem daudz runāja tais pēdējās stundās. Bet, bet viņš saprata, ka nekad nebūs tā, ka ne jau tikai visas konfesijas un visi kristieši, bet arī visas, visi vienas konfesijas pārstāvi, nē, visi vienas draudzes pārstāvi, nē, kaut jebkuri divi cilvēki domās vienādi. Atkal, tas ir tas stāsts par karti, detalizāciju. Nē, nu lielās līnijās jau jā. Bet vai mēs pazīstam Dievu vienādi, vai mēs domājam par lietām vienādi, vai mēs formulējam lietas vienādi, nu piedodiet, atvainojiet. Ja mēs tā riktīgi iedziļinātos, mēs konstatētu, ka arī mūsu draudzē ir milzīgs spektrs ar cilvēkiem, arī šeit, šajā telpā ir milzīgs spektrs. Mēs jebkurā jautājumā saprotam to visu ar savām niansēm. Un tāpēc tas, ko Jēzus darīja, viņš teica, nevis kamēr jūs piekritīsiet šim formulējumam, reku mums ir tīs formulējums, kamēr jūs piekritīsiet, tamēr jūs esat mani mācekļi. Viņš teica, ne, kamēr jūs spēsiet apsēsties pie viena galda, tamēr jums ir cerība, tamēr jūs esat paturējuši galveno. Proti par spīti visām mūsu intelektuālajām atšķirībām, mans tīkls ķer mazas zīves, tavs tīkls ķer lielas zīves, par spīti mūsu tīklu atšķirībām, okeāns ir viens, realitāte ir viena vienīga. Un tāpēc viņš iedibināja šo mielastu, lai, kā mūsdienu teologi to ļoti precīzi analizējot šos Pāvila tekstus ar tādām metodēm, kādas mūsdienās ir pieejamas, ļoti precīzi to apzīmē, lai faktiski panāktu šo vienotību, kā reizi nevis galvas līmenī, bet prakses līmenī. Darbības vai sirds līmenī, ja gribat. Un tāpēc vienkārši šeit es esmu nodarbojies ar tādu datorgrafiku nedaudz, ja ne, kā jūs te redzat, piedodiet. Bet šajā datorgrafikā es esmu mēģinājis jums uzlikt uz šīs vienas lapas šo vienu nodaļu, vai pareizāk sakot pat fragmentu no šīs nodaļas, kurā viņš runā par šo necienīgo mielastu. Un man nav laika šobrīd tajā visā iet iekšā, jūs esat mājās mierīgi rūpīgi visu detalizēt izlasīt, lai jūs saprastu, par ko viņš runā. Un jūs redzēsiet, ka Pāvils runā par to, ka šie pirmie kristieši gan svin svēto vakarēdienu, bet viņi to dara tā, ka viņi viens otru neredz, viņi viens otru nerespektē. Viņš saka, pirmkārt, es dzirdu, ka jūs tur vispār sēžat pie dažādiem galdiem, jo toreiz Korintā viņi nāca kopā vienkārši tādā lielā saurupmājā, kur, teiksim, kāds no draudzes locekļiem tad pārējos uzņēma, ka tur sēž pie dažādiem galdiem, bagātie pie bagātā galda un nabagie pie nabagā galda, tas tur tā ir, viņš saka, tas jau nav labi, bet no okay. Viņš saka, bet tad, kad jūs arī atnākat kopā, tad katrs no tā galda, jo tas bija normāls mielasts, katrs no tā galda mēģina paķert pirmais, vai ne? Viņš saka, un tanī brīdī, kad katrs mēģina paķert pirmais, viņš saka, jūs izdarat vienu fundamentālu lietu. Jūs patiesībā nevis svinat svēto vakarēdienu, kura mērķis ir iemiesot Kristu, bet jūs svinat šo mielastu, kura mērķis ir parādīt reālo Kristus klātbūtni, darīt viņu pieejam, jūs svinat viņu tā, tas ir pilnīgi pretēji idejai un rezultātā. Jūs viņu svinat faktiski, nu, piedodiet lietojot šo lielo vārdu, zaimojot vai kaut kādā ziņā apskādējot un apsmejot to, kas ir kristietības pamatideja. Tātad es esmu mēģinājis šeit iezīmēt jums, ka tātad viņš sāk, redziet, ko tas lielais, tā lielā bulta, punkts B, ka jūs sapulcējaties vienkopus, tas vēl nenozīmē, ka jūs baudat kunga mielastu, jo katrs steidzās apēst savu ēdienu. Vai tad jums nav māju, kur ēst un dzert, vai jūs nicinat Dievu draudzi, viņš saka. Tātad, respektīvi, jūs to darat, ko viņš saka, tāpēc, ka jūs vienkārši nedomājat, vai tāpēc, ka jūs speciāli to darat. Un tad viņš saka, ko Kristus ir sacījis, ņemiet ēdiet, tā ir mana miesa, par jums dot, par visiem dot. Pasludiniet Kristus nāvi, viņš ir atdevis savu dzīvību par mums visiem. Atceraties, ko es stāstīju par ēdienu. Kristus miesa un asins simbolizē šo Dieva dabu atdot sevi, lai mēs varētu dzīvot. Viņš saka, tāpēc ik viens, kas
to necienīgā veidā, neuzmanīgā veidā, neaklā veidā dara, tā, ka tur tos pārējos ar elkoņiem nostumi malā, lūk, es tagad baudīšu Kristus klātbūtni, tas ir noziedzies vai vainīgs pret Kristus, pret Kunga miesu un asinīm. Un interesanti, ka ik viens, kas tālāk viņš saka, jo ik viens, kas ēd un dzer, neatšķirdams Kunga miesu, tas ēd un dzer sev par sodību, nu te ir tas moments, ko nozīmē neatšķirt Kunga miesu. Un lūk, līdz pat reformācijas laikam un vēl pēc tam, līdz pat nesenam laikam, dominējošais uzskats bija, ka atšķirt Kunga miesu nozīmē spēt saprast, ka šī nav parasta maizīte. Un dažas baznīcas vēl tagad to tā māca. Bet tas, ko pētnieks saka, faktiski apustuļu Pāvila tekstos, Kunga miesa vienmēr nozīmē baznīcu. Viņam Kunga miesa ir ļoti bieži lietots termins. Viņš saka, kā ir viena miesa un daudz locekļu, tā mēs esam vienas baznīcas locekļi. Viņš par Kunga miesu sauc Kristus baznīcu un tikai ļoti atsevišķos gadījumos varbūt kaut ko citu. Un tas nozīmē, ka šeit viņš runā par to, ka ja tu gribi svinēt svēto vakarēdienu, tev tas ir jādara tā, lai arī viņa forma atbilst viņa vēstījumam un saturam. Un ja tu to nedari, tad tas rada milzīgu postu. Un te jūs redzat, tādēļ starp jums ir daudz vājinieku un nespēcīgu un daudz ir miruši. Un tad, kad agrāk cilvēki lasīja šo tekstu, viņi saprat, nu cauri ir vai ne? Respektīvi, ja tu tagad kaut kā nepareizi tur to vakarētienu ēdīsi, tad nomirt var. Un es būtu, nu tāds baigais tāds žēlistības mielasts, principā nāciet, ja? Bet ja kas? Nu tā, tad būs dzīvība vai būs nāve, ja? Tā īsti nekad nezinu, drošības labā tā ļoti piesardzīga, ja? Bet apustulim Pāvilam mirt un augšām celties vienmēr ir garīgs process, un proti mirušie, visticamāk šeit viņa teoloģijā nozīmē tie, kas ir atkrituši no ticības. Vāji, nespēcīgi, atkrituši. Viņš saka, ir cilvēki, kuri jūsu draudzē atsilst, tāpēc, ka viņi redz, ka tas, kā jūs to darat, ir pretrunā tam, kas ir lietas būtība. Un nav nekā nokaujošāk priekš kristietības, kā tas, ka mēs vārdos esam vienā vietā un realitātē mēs esam kaut kur citur. Un līdz ar to tā ir ļoti traģiska lieta, draugi. Patiešām ļoti traģiska lieta, ka vakarēdienas, kuram vajadzētu mūs tiešām vienot, atceraties tēmu par to, ka vienotības mielasts kā robežu pārspēšanas lieta, ja tas ir kļuvis par galveno šķelšanās objektu. Un es domāju, kristietības nākotnes, kristietības lielais izaicinājums ir mācīties šos te dzelzī iekaltos formulējumus, kas liek mums atstumt citam citu, lai mēs turētos pie patiesības, to pārvarēt. Un šādā nozīmē mēs atgriežamies pie tēmas, ka kristietība, dzīva kristietība vienmēr ir ceļš, vienmēr ir izaicinājums. Tur ir kaut kāda soļa atpakaļ, un tad mēs kaut ko saprotam un mēs ejam uz priekšu. Un es domāju, mums jābūt pietiekami drosmīgiem to nodefinēt un nosaukt. Tas, ko es tagad beigās sacīju, nenozīmē, ka mums nevajadzētu ticēt, ka Kristus ir reāli klātesošs tajā visā, ko mēs daram. Es to iepriekš pasvītroju. Bet es gribu, lai mēs saprotam, par ko īstenībā ir un redzi otru cilvēku. Jo tajā, ka tu patiesi redzi otru cilvēku sev līdzās, tajā Kristus kļūst reāli klātesošs. Jo tas ir, kas viņš ir, tas ir, kāds viņš bija un ko viņš nozīmē. Lūk, jūs varat tur izlasīt vēl detaļas, tur interesantas tās nianses ir. Es esmu mēģinājis tātad vācekot to jums nolikt jūsu priekšā. Bet noslēgumā vēlreiz svētais vakarēdienas tātad norise, kuru mēs tikai pakāpeniski apzināmies, norise ar ļoti daudziem slāņiem, mistērija vai noslēpums nevis tādā nozīmē, ka kāds no mums slēptu lietas būtību, bet tādā nozīmē, ka, piemēram, jēdziens mīlestība man atklājas visa mūža garumā. Un jaunībā man liekas, ka es jau zinu, kas tas ir, un vēlāk es saprotu, ka tas es bišķiņ pārpratu. Īstenībā mīlestība ir vēl pavisam citi aspekti un līmeņi. Tas ir noslēpums. Noslēpums ir process, kuru es nemitīgi izzinu. Viņš nav izzināms līdz galam, viņš ir nemitīgi izzināms. Tādā nozīmē, viņš visu laiku ir kaut kas, kas man ved uz priekšu. Un tas ir, kas ir svētais vakarēdienas. Un kristietība saka, ne tikai tava individualitāte, jo daudzas tās garīgās prakses, ko mēs esam iepriekš apskatījuši, ir bijušas ļoti individuālas. Es varu gavēt viens pats, es varu lūgt viens pats, es varu meditēt viens pats. Vakarēdienas
praktiski nav iespējams vienam pašam. Nu, mācītājs tur var vienatnē kaut ko mēģināt darīt, bet arī tas pēc teorijas nav pareizi. Respektīvi, tas ir vienmēr kopības mīlestības. Vismaz vienam otram, tam otram ir jābūt. Kristus saka, kur divi vai trīs ir sapulcējušies, tur es esmu viņu vidū. Un runa nav par to, ka viņš tāds neredzams te visās sapulcēs ir klāt. Bet runa ir par to, ka tur, kur ir vismaz divi vai trīs cilvēki, tur viņu starpā, viņu vidū, viņu starpā ir attiecības. Un šajās attiecībās ir vai nu naids, vai nu sapratni, vai nu tur ir velns, vai nu tur ir Dievs. Un Kristus saka, kur manā vārdā jūs esat pulcējušies, tur es esmu šīs attiecības, šīs durvis, kas cilvēku savieno ar otru cilvēku. Tāpēc šis ir mīlestības, kurš prasa no mums vērību, uzmanību, pieeju. Un ir sevišķi mūsdienās, kur, kā jau es sacīju, dažādu iemeslu dēļ mēs esam mehāniskojuši to līdz tam, ka mēs pazaudējam virkni no šiem aspektiem. Kuras es šodien mēģināju ieskicēt. Lūk, vēl viena svarīga, liela, garīga praksa. Bet varbūt ir kādi jautājumi pie šī. Jā. Jā. Paldies, jā. Es domāju, ka te Z-kopiena nav pat varbūt faktiski vienīgā, viņa ir savā ziņā pazīstamākā šī ekumeniskā tradīcija, kustības, kura rāda to, ka ir iespējams kaut kādas šīs robežas pakāpeniski pārspēt un pārvarēt. Bet nu, tas ir tāds process, un šobrīd, kā jūs zināt, mēs esam tādā atkritiena vilnī, Kur cilvēkiem sāk likties, ka pārāk jau nu čupoties ar visiem pēc kāds tomēr nevar, un rezultātā tomēr mēs pie mūsu galdiņa. Tādā ziņā tas tāds process ir, bet es domāju, ka tas ar laiku kal līdzsvarosies, jo ko mums mīlestības atcerieties mācīja? Mēs visi esam savienoti. Mēs visi esam saistīti. Mēs neviens nevaram pateikt, te es esmu, man tie pārī nav vajadzīgi. Un pasaule, Vai nu aizies bojā, man būtiskā nozīmē, vai arī viņi iemācīsies. Nu, mēs, kā kristieši teiktu, ka mēs zinām, ka viņi iemācīsies, jo tas ir mums solīts. Viņi iemācīsies, kad ir jāsadarbojas, ir jāmācās tās robežas pārspēt. Un jā, ir savi iemesli, kādēļ tās robežas ir tikušas uzceltas savā laikā. Principā labi iemesli, tur motivēt cilvēkus labi saprast, pareizāk saprast. Bet kā jau visas labas ieceras, kur cilvēki izdomā, ka viņi gudrāki par to, ko Kristus dara, vai kur viņi gudrāki par to, kā dzīve ir būvēta, tur šīs labās ieceras bieži vien rada ļoti lielas problēmas, kuras pēc tam mēs ar lielām pūlēm varonīgi pārvaram un ejam uz priekšu. Jā, droši. Jā, protams. Jā, es saprotu jūs. Es jums sacītu tā, teiksim tā, tajā pašā Korintā, vai ne, kur ir ņemts šī, nu, kam ir adresēta šī vēstule, saskaņā ar pētnieku uzskatu, tātad, kā jau teicu, tas, kā kristieši pulcējās uz sākotnēju uz dievkalpojumiem, izrādās bija ļoti līdzīgs tam, ko grieķi sauc par simpozijiem. Mūsdienās simpozijas, tur ir zinātnieku sanāksme, bet toreiz simpozijas bija tāda, nu, tāda balle, nu, piedošana, sekulārā kontekstā, tas tiešām bija tāda, nu, tāda, nu, tāds tusiņš, ja, kā mēs latvieši sakam. Proti, respektīvi, cilvēki sanāca kopā, viņi tur paņem kādu vīna glāzi, bišķi uzēdu, un tad sākās tur, teiksim, ka visi jau ir iesiluši, vai ne? Tad sākās māksla daļa, un kāds uzkāpj uz galda, nodēja jau kādu deju, un kāds kādu dzējolu pasaka, un nodzied kādu dziesmu, vai ne? Un tā, un tad visi tur tā, tad beigās kaut kā tur savācās. Tas bija kā grieķi to darīja. Un šie korintieši bija pazīstami ar šo te vakarēšanas tādu paņēmienu, ar šādu te veidu, kā cilvēki mēdza pavadīt laiku. Un tad, ko viņi darīja, ir viņi sanāca kopā un viņi teica, mēs nevis vienkārši tur dzersim un plītēsim, bet mēs lasīsim, mēs domāsim, mēs runāsim, jā, mēs arī kopīgi ēdīsim. Un šādā ziņā jums ir pilnīga taisnība,
ka tā bija tā diezgan plūstoša lieta, daudz līdzīgāka mūsdienu sadraudzībai, nekā mēs domājam. Bet ir viena nianse. Tas ir tā, nu, tāpat kā mūsu, teiksim, kaut kādos mielastos tas mēdz būt. Mēs sanākam pie galdiņiem, piemēram, vai kaut kā. Mēs tur kaut kā runājam, darbojamies, ēdam, tur viss kaut kas tur ir. Tas ir tas galvenais savā ziņā, ka mēs tur esam kopā viens ar otru. Un tad viens piesit pie glāzes, viss tā kā bišķiņas norimstās. Un tad viņš saka, nu tagad mēs nezinu. Nu, pieņemsim, ja tas ir nedod Dievs, teiksim, kaut kāds tāds bēdīgs mielasts, mēs, piemēram, pieminēsim kādu. Vai, ja tas ir labs mielasts, tad viņš saka, nu tagad pienācis laiks tur, teiksim, darīt to un to. Un ir kaut kāds ala sakrāls moments, kur, teiksim, tās ikdieniši, nu, tās triviālās sarunas norimst, un mēs esam fokusēti uz kaut ko. Tad, lūk, tas bija tas, kas bija šajā korintiešu mīlestības svētais vakarēdiens. Respektīvi, ir šis te diezgan brīvais pasākums, un tad vienā brīdī mēs atceramies Kristus nāvi. Un kā? Mēs atceramies ņemot šo maizi un šo vīnu un ēdot un dzerot, pieminot, ka viņš ir atdevis savu miesu un asins par mums. Kā vēlāk apostols Pāvils vienā vēstulē raksta, nu jā, vienā no vēstulēm raksta, viņš saka, mēs esam atpirkti nevis ar iznīcīgām lietām sudrabu vai zeltu, bet Kristus šī nevainojamā nenoziedzīgā jēra dārgajām asinīm. Tas ir tas, ko viņi pieminēja. Ja. Principā mēs esam šeit tāpēc, ka Kristus atdeva visu, kas viņš bija, lai mēs te būtu. Tāpēc mēs te esam. Un tas bija tāds īpašs mieklis, kad viņi laida apkārt maizi, pēc tam biķeri, vai ne, un tā. Un vēlāk no tā baznīca, teiksim, nu, tiešām izcēla šo vakarēdienu laukā, vai ne, nu, mēs nevienmēr tur ēdīsim un dzersim, mums tur tā bišķiņ savādāk tā lieta, bet to sadraudzību nolika pēc dievkalpojumu, vienkārši kā vēl atsevišķu mielastu. Bet to mirkli, kad mēs tagad šo maizi un biķeri lietojam, to izcēla kā tādu īpašu dievkalpojumu daļu. Bet jums ir taisnība, jā, tas ir principā tāds brīvs pasākums, brīva noris. Labi, mīļie draugi, mēs meditēsim.